20. un 21. jūlijā balvos tika svinēti balvu novada gaismas svētki. Tiem gatavošanās sākās ar radošo ideju akciju Kāpnes, balvu pilsētas un novadiedzīvotājiem aicinot visus vienoties kopējam darbam, izpušķot svētku simbolu Kāpnes un izvietot pie savas mājas, uzņēmuma vai iestādes. Tādējādi veidojot saikni starp zemi un debesīm, pietuvojoties gaismai. Šogad mums pasākumi iesākās jau vakardien, 20. jūlijā, ar, teikšu, grandiozu orientēšanos ar velosipēdiem. Kontrolpunkti bija mūsu novada pagastu nosaukumiem, un distanci veica ļoti daudz cilvēki, tai skaitā ģimenes, tāpēc ir ļoti patīkami, kad arī laika apstākļi ļāva šo pasākumu noorganizēt, un tad arī 20. jūlija vakarā bija Green Trial puišu priekšnesums ar velosipēdiem nakts tumsā. Nu, un, protams, jauniešiem diskotēka līdz rīta gaismai. Tās bija iepriekšējās dienas un šodien. Šodien iesākās mums ar kopēju dievkalpojumu par novadu. Un tad jau visi pasākumi gan bērniem, gan īsāk sakot ir dažāda gadagājuma, dažādu gaumju pasākumi. Un noslēguma pasākums 17. Vakarā būs šeit, lielajā estrādē. Ļoti ceru arī, ka būs labi laika apstākļi un cilvēki varēs izbaudīt gan koncertu, gan arī visus pārējos priekšnesumus. Dejām ir dažāds raksturs. Pirmo mēs krustījām bērniņu šodien, un tad bijām ļoti svinīgi, skaisti un priecīgi. Tad mēs dejojām ar karotēm, vārījām putru un bijām dikti ņipri, bet bija mums arī nopietnākā deja tiesa. Nu, tātad dejām ir dažāds raksturs, un tas arī skaisti. Šodien vēl ir unikāls gadījums. Mūsu kolektīvā ir ienācis jauns partneris uz šodienu, kad mēs aizņēmāmies no kaimiņiem, kuri ir atdaukuši ciemos kuplākā sastāvā. Tā ka mums ir arī jāsmaida vairāk, jādejo ņiprāk. Balvu pilsētas parkā rosījās tirgotāji, mairažotāji un amatnieki. Savukārt atzinību par labi padarītu darbu saņēma uzņēmēji. Balvu saņēmām droši vien no kolektīva, jo kolektīvs izvirzīja uz šo apbalvojumu, jo mums augustā būs 20 gadu darba jubileja. Gaismas svētku organizatori bija parūpējušies par visiem, tāpēc vēlme pasvinēties nepamet svētku dalībniekus. Zupiņa ļoti garšīga bija, zupiņa ar olīvām, ar citroniņu, un šito krējumiņš klātī, un maizīte, un pīrādziņš ar gaļu. Ļoti jauki uzņem, mēs prieks, lai aicina vēl, mēs brauksim, ļoti jauki. Balvu novadu svētkos viesojās arī ciemiņi no Baltkrievijas pilsētas Dokšice. Tā ir cieša sadarbība starp balviem un Dokšici, kuras rezultātā ieguvējis ir abas puses. Как у Балви праздники хорошие проводятся, у нас также есть свой хороший праздник, это и День города, фестиваль двух рек. Ну и очень нравится общаться, обмениваться опытом, нам очень интересно бывать в Балви, не только на праздниках, но и также и в школах, и в социальных учреждениях мы смотрели. Гайсма, человека гора, скайдрикбас. Un spēka avots. Saule viens no lielākajiem, ja nevis lielākais, enerģijas avots. Šie divi salikumi, kas ir šo divu vakardienas un šodienas garumā, ir mūsu spēka avots. Mēs esam strādājuši, lai iegūtu šīs divas skaistās dienas mums par prieku, mūsu svētkiem par prieku. Gaismas svētki noslēdzās ar muzikālu vakaru Gaismas dzirksts. Visus priecēja aktieri, operdziedātāji, mūziku dziedātāji, kino orķestris un valdīja patiesa svētku noskaņa.